Re, viss ēters ir te! Mēs esam arēnā Rīgā, kur šobrīd valda klusums, bet vakarā jau būs elektrizēta atmosfēra, jo Latvija pret Serbiju par pirmo vietu mūsu apakšgrupā, lai ar drošāku skatu arī raudzītos uz otro posmu pasaules kausa kvalifikācijā. Bet šobrīd uz rīta sarunu man ir pievienojušies divi basketbola speciālisti. Artūrs Visockis Rubenis, valstsvienības treneris, Luka Banki asistents un Kaspars Ciprus, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs. Labs rīts, vīri! Kāds ir noskaņojums? Šobrīd mierīgi vai tomēr ir, kā līdzīgi Rihards Lamašs teica, tāda elektrīza, elektrība jaušama kaut kur? Tas tās jauns vārds, jā, elektrība jaušama, bet es domāju, šeit ir klusums pirms vētra šobrīd. Mēs ļoti labi zinām un apzināmies, kas notiks pēc pāris stundām. Es domāju, ka arēna būs to izpārdošanai, tā ka, nu, tāda atmosfēra jau kādu laiku mēs nebūsim piedzīvojuši. Artur, ir sastāvs paziņots 12 basketbolisti. Kristaps Zoriks traumas dēļ nevarēsēja piedalīties. Kādi bija apsvērumi par kopējo sastāvu? Mārķis Štembergs ir palicis ārpus sastāva. Kas ir tas Luka Banki vēstījums un ko ar šo sastāvu arī grib pateikt? Es domāju, ar sastāvu mēs negribam sūtīt nekādu vēstījumu, bet tas ir vienkārši šobrīd pieejamie spēlētāji, kādi ir. Un, kā Luka Banki vienmēr uzsver to, katrā varbūt logā ir jābūt gatavam spērt soli uz priekšu un palīdzēt komandai. Tāpat arī šeit mēs redzam, ir traumas un citi spēlētāji nāk viņu vietās, kā piemēram Jānis Bērziņš pēc bronzas sērijas ir ieradies Rīgā un nāk palīgā mums izlasē. Tā kā katrs, es domāju, ir gatavs pienest kaut ko to kaut kādu nelielu daļu procentu, lai mēs nokļūtu līdz mūsu mērķim, līdz pasaules čempionātam. Pret Lietuvu izbraukumā šauļos bija savā ziņā pēriens pēc zaļuma valdes. Kas ir tie galvenie secinājumi, ko treniņos un vai ir izdevies treniņos atgūt vai atgūties pēc izbraukuma spēles un tās emocijas pacelt? Jā, protams, tās pārbaudes spēles bija tikai un vienīgi domātas tam, lai sagatavotos šai spēlē. Tā kā Lietuvas valstsvienība bija izcils pretinieks tam, lai šodienai sagatavotos. Jā, jo viņi spēlē ļoti līdzīgu basketbolu, fizisku, agresiju. Mums izdevās vienā spēlē izcīnīt uzvaru, to arī nedrīkst aizmirst un vienā zaudējam. Tā kā viss ir līdzsvarā un šajās dienās mēs domājam tikai un vienīgi kā taktiski, fiziski, mentāli sagatavoties šodienai. Serbi ir atbraukuši ar iespaidīgu sastāvu, ir gan NBA čempions, bet nav saspēles vadītājs Teodosičs. Kā tas pamaina kopējo Serbijas varenību? Nu jā, nu kā jau es minēju, viņi spēlē fizisku basketbolu. Mēs zinām Svetislavu Pesiču kā treneri, zinām serbu basketbolu kā tādu. Viņam tas stils ir ļoti agresīvs. Jā, un, protams, es teiktu godīgi, ka viņam ir viens veidotājs, un tas Avramovičs saspēles vadītāja pozīcijā, bet pārējie spēlētāji vairāk lomu spēlētāji. Jā. Es nesaku, ka būs vieglāk, bet būs savādāk, bet viņi tas kopējais stils nemainīsies. Viņi izdarīs spiedienu pa visu laukumu uz mūsu mazajiem spēlētājiem, neļaus viegli iesākt uzbrukumus, ja mēģinās kontrolēt spēli no aizsardzības, būs proaktīvi, jā, tajā. Bet mēs to zinām un esam tam gatavojušies. Un es jau minēju, Lietuvas spēles tam ļoti daudz arī palīdz. Jau šodien ir iespēja nodrošināt pirmo vietu pasaules kausa pirmā posma apakšgrupā, lai ar drošāku skatu raudzītos otrajā posmā. Kas ir darīts no basketbola savienības vai no treneriem, lai šo spiedienu uz spēlētājiem samazinātu, bet tie pašā laikā paturot to, ka jā, ar šo spēli mēs varam savu dzīvi krietni uzlabot? Nu, Latvijas basketbola savienība cenšas no savas puses nekādu spiedienu spēlētājiem nedarīt un tas visu to visu atstāt trenera kompetencē. No mūsu puses, no ko mēs mēģinām nodrošināt pēc iespējas labākus apstākļus, cik zināms, nu, sūdzība baigo nav bijušas. Un, nu, protams, ka ļoti ceram uz sesto spēlētāju. Mēs ļoti labi apzināmies, ko nozīmē spēlēt mājās pie pilnām tribīnēm. To mēs redzējām arī pret Lietuvas spēli šeit Rīgā. To mēs redzējām pret Beļģijas spēli, tepat arī Rīgā, kad, nu, pateicoties tribīņu atbalstam un tas deva tādu papildus impulsu spēlētājiem, un mēs spējām izcīnīt uzvaras, tā kā ļoti raugos arī, ka šodien pie pilnām tribīnēm tas spiediens uz, teiksim, tas dzinuls uz spēlētājiem būs tāds, ka viss būs papildus motivācija vēl vairāk skriet, lekt un cīnīties. Šodien būs noteikti karsts laukumā un arī tribīnēs. Nu, es domāju, jā, ja sanāks pilnas tribīnas, noteikti tur būs karsts pie tām. Nu, ārā neizmirsim, ka plus 30, bet jā, visiem, visiem noteikti ir jānāk laicīgi, jo, ja nāks pēdējā brīdī, tad pāris minūtes, ilgākas minūtes var netikt arēnā. Tā kā nākam laicīgi, visi vaļā ir no sešiem, laipni gaidīti un turēsim īšus. Runājot jā, par šo atbildību, kā Luka Banki un kā jūs kā treneri ar spēlētājiem komunicēt, lai viņus pārāk nenoslogot ar šo domu, ka jā, šī ir tā atbildīgā spēle, bet tie pašā laikā paturot to, ka jā, nedrīkst nenovērtēt iespēju, ko paver arī uzvara?
Spēlētāji ļoti labi apzinās šī spēles nozīme. Mums kā treneriem nav papildus jāmotivē vai jāliek kaut kāds mākslīgs spiediens vai pat otrādi jānoņem viņš. Tas, kas ir svarīgi, ir neskatīties atpakaļ, neskatīties uz priekšu, vienkārši būt tagad šeit, šajā spēlē, izdarīt maksimumu, izpildīt spēles plānu. Es domāju, ka tie spēlētāji, kas mums ir šobrīd pieejami, viņi ļoti labi apzinās, kas ir šodien jāizdara, lai izcīnītu uzvaru. Un tas mērķis arī ir tikai izcīnīt uzvaru, un tas nav tāds negatīvs spiediens, arī skatītāji viņi neradīs negatīvo spiedienu. Tas ir tikai un vienīgi mums jāizmanto kā ieguvums mums. Saspēles vadītājs Kristaps Zorgs bija otrajā spēlē pret Lietuvu, bet traumas dēļ viņš šodien nevarēs palīdzēt. Kādi ir risinājumi? Lielāks laiks būs tieši Artūram Žagaram vai būs kādas rotācijas? Nu, mēs jau arī iepriekšējā logā pret Beļģiju iztikām bez Kristera Zorika. Diemžēl mums viņš nepalīdzēs arī šajā reizē. Viņa loma ir ļoti liela, tāpat kā vispār saspēles vadītājiem, tu zini, basketbolā. Bet, nu, mēs arī pagājušajā reizē spējām viņu aizstāt gan ar kombo aizsargiem, kas ir Lomašs un Dairis, kur lielu daļu spēles vadīja saspēli. Tāpat arī Leimans ļoti labi iegāja iepriekšējā ciklā. Mums arī jaunie nu, teiksim tā, mūsu saspēles vadītāji, gan Džagars, gan arī Kuruts var epizodi, kas nospēlē. Tā kā varianti ir. Un, es domāju, ka katrs no viņiem izdarīs savu darbu, lai palīdzētu Latvijas izlasē. Kas ir treneru prātos tie trumpi vai pārliecība par šī vakara spēli? Ja tas tiks realizēts, tad ir jācer uz labu rezultātu. Kas ir tas jūsu iekšējais pārliecības faktors? Nē, nu, mums ir pārliecība, ka lai arī Serbija ir top klases komanda, arī mēs tādi esam. Ja, un ja mēs gribam kvalificēties pasaules čempionātā, mums ir jāuzvar šādas spēles. Nu, mums ir jābūt tāda paša līmeņa komandai. Pasaules čempionātā nespēlē vājas komandas, tāpēc nu, šodien ir jāuzvar. Jāsāk arī pārliecinošu spēli. Tieši tā. Vai Kristaps Porziņš būs kā viens no spēlētājiem, kurš būs laukuma malā, bet atbalstīs komandu līdzīgi, kāds bija pārbaudes spēlē pret Lietuvu? Nu, šobrīd izstāsts, jā, ka Kristaps būs, un ne tikai Kristaps. Tā kā mēs redzēsim, jā, spēlē komanda būs pilnā sastāvā, tikai diemžēl nevisa veselajā. Labi, paldies, vīri. Tiekamies vakarā 7:30 Latvija pret Serbiju. Atbildīga spēle par pirmo vietu apakšgrupā pasaules kausa kvalifikācijas pirmajā posmā. Un noteikti būs gan liels atbalsts arī no tribīnēm.